Preiļos nopat aizvadījis vizuālās un vizuālo plastiskās mākslas konkursa un tērpu kolekciju konkursa Latgales toņu un pustoņu otrās kārtas noslēguma pasākumus, kurā piedalījušies bērni no visas Latgales. Katrā novadā ir savi toņi un pustoņi, tāpēc arī pulcina visus bērnus uz tādu kopā būšanu, kur var parādīt toņus un pustoņus, kas ir Latgalē savā novadā. Savā pilsētā. Geogrāfija ir ļoti liela, mums piedalās 24 novadi. Centrālais notikums ir bērni, un tas ir viss jaukākais notikums, kad bērni no visas Latgales ir sabraukuši pie mums Preiļos. Vispirms jau apskatīt pilsētu kā tādu, un otrais tāds liels viņu darbs un arī tāda kā izklaide viņiem ir darbošanās radošajās darbnīcās. Festivāls iecerās kā atraktīva dažādu vizuālās mākslas un mūzikas pulciņu audzēkņu un pedagogu radošā saspēle, gatavojoties Latvijas valsts simtgadēm. Festivāla laikā tika realizēti dažādi mākslas un mūzikas projekti. Pedagogi atzīst, ka gan šādi pasākumi, gan interešu izglītība ir ļoti svarīga bērnu pilnvērtīgai attīstībai. Ļoti motivē bērnus darbam. Mēs piedalāmies ne jau pirmo gadu, un šogad mums piedalāmies tieši tajā pašā sastāvā. Viena meitiņa neatbrauca, ja? Bet tieši tajā pašā sastāvā kā pagājušais. Pagājušais mēs tikām līdz Rīgai, tur mums bija tāda ļoti nopietna skate. Un, protams, kā šai skatē mēs gatavojamies vēl cītīgāk. Ja kādreiz izskan tāda doma, ka interešu izglītība nebūtu nav tik svarīga, es domāju, tā ir ļoti svarīga, lai bērnus mazliet atvirzītu no datoriem un no viedtālruņiem, jo tā ir virtuālā pasaule. Šeit ir reālā. To, ko tu dzīvē, es domāju, to ļoti daudz, ko varētu izmantot. Es nesaku, ka tie būs lieli mākslinieki visi pēc tam, bet tas, kas ir iedots, es domāju, tas noteikti nepazudīs. Arī pašiem dalībniekiem pasākums šķiet interesants, esot gan iespēja iepazīt Latgales radošos jauniešus, gan arī parādīt, ka ne tikai pieaugušie kaut ko māk darīt. Lai vairāk iepazītos, draugi vairāk būtu, lai arī nebaidītos no publikas. Man ļoti patika šis pasākums, jo bija interesanti, mēs bijām pirmo reizi. Un jā, bija ļoti forši un arī mēs jūtāmies ļoti labi, pat nebaidījāmies. Tā, lai bērni parādītu, ka arī viņi māk kaut ko šūt un darīt nevis tikai pieaugušie. Man ļoti patika pasākums. Kas tev patika vislabāk? Man vislabāk patika, kad bija melns ar baltu, tas tērpu kolekcijā. Latvijas toņu un pustoņu pasākumu ietvaros notiks arī izstāde Bauskā, kas būs skatāma no 1. jūnija līdz pat 10. septembrim. 1. un 2. jūnijā tiks aizvadīts lielākais no pasākumiem. 5. Latvijas bērnu un jauniešu mūzikas un mākslas festivāls Latvijas toņu un pustoņu, ko organizē Izglītības un zinātnes ministrija.